Poslal mi Sauda a cumplir a la vez. Me ha pillado. Vēl es no kalniem pasakana bumbu izdzēs mēnesi šo atīgru māku, manis aizā un uzliestiem kājus rītas. Kā jūtas? What the fuck? Un tu lielais es mazais lūdzu saki, būs vētra un iesim, un manas rokas tu aizdecinās. Klusums. Gidz, gidz. Nokrīt akmens no kalna augstuma man pie kājām. Ak, kā tu? Izstiec šoreiz. Ja kuro, kā ir? Akmens. No tas gads, man tikai vajadzēja to ģīmo filmu. Tad es aplādā. Es jums saku dziediet. Dziediet, kas jūs labi. Dziediet, kad jātiek pāri nejūdzībai. Dziediet acīs tam, kas jūs lamā. Galilējiet savā pārākumā, kad jūs sit. Jā, tāds mazās pārāk. Es to ļoti labi atceros. Es biju maz puika un redzēju pa visu tādu slogu kaimiņu māku sit savu dēlu. Viņš stāvēja pie klēta stūra un dziedāja. Māte viņa sita tā kā spīva, kā slotas kāpa, viņš smējās un dziedāja. Tas tipa vai slotas? Viņa sita un viņš dziedāja. Viņa pieguru un viņš dziedāja. Tad viņa nolaida rokas un viņš dziedāja, noglāstīja savus sadaudzītos plecus un aizgaidzies. Dzīviet pārpildītos traumētus. Viņš tas ir par cērts jums noz... Ja jums jāmaksā par dziedāšanu, tad samaksā. Dziediet, kad jums dzera. Vai jūs dziedat tikai no rītiem tās saulainas, bet dusmu dziesmas un izmisumu dziesmas un uzmanu dziesmas. Jā, kur ir jūs uzmanu dziesmas? Vai jūs jau esat uzvarējuši? Bajā ķērni nenotiek. Vai jūs varētu, ka nedziedat nemaz?